Balsts asins donoru centra pieņemšanas vietā sakta šodien cilvēku daudz. Tas tāpēc, ka Latvijā zināmi satura veidotāji uzsāk sacensību, kuram komandā būs visvairāk supervaroņu. Centrā stāsta, ka donoru vidējais vecums pamazām pieauga. Pāris gadu laikā tas palielinājies par 3 gadiem. Skatoties mūsu donoru vecuma struktūru, redzam, ka mums tā biežākā grupa, kas mums ziedo asinis, ir virs 30 gadiem un vecāki, bet mums trūkst šie jaunieši. Un tas ir kā ir dabīgi, jo mūsu populācija noveco tāpat kā visur Eiropā. Viens no kampaņas vēstnešiem hip-hopa mākslinieks Denis Stepānovs stāsta, ka savos 28 gados asinis nodod pirmo reizi. Līdz šim viņš nebija aizdomājies, cik vērtīgi tas ir ne tikai asins saņēmējam, bet arī viņam kā donoram. Es noskaidroju savu asins grupu, ko es nezināju, un cik es saprotu, man asins grupa ir universāla un var palīdzēt visiem. Un tas tādu īpašu sajūtu iedeva. Un nu, motivācija. Motivācija jau man pateica, ka nu, viena šāda reize var palīdzēt 3 cilvēkiem vismaz. Un, nu, tas ir milzīgs darbs. Arī kulinārijas blogers Pipars, jeb Rojs Puķa, asinis ziedo pirmo reizi. Kā supervaronis viņš gan nejūtās. Prieks, ka es varu cilvēkiem arī šādi palīdzēt, ne tikai finansiāli, ar kaut ko, kas ir nedaudz svarīgāks par naudu. Ja? Vispār, kā es šobrīd fiziski jūtos, arī super. Nekādas diskomforta. Cik man tur ir? Jau 360 ml asinis esmu noziedojis. Un jūtos kā parasti. Medicīnas māsa stāsta, ka katram donoram uzvedība pirms asins nodošanas esot citādāka. Taču visus vieno atbildības sajūta. Pats galvenais, ka nāk un dara. Baidos, nebaidos, bet nākšu un izdarīšu. Ir daudz ļoti mums profesionālie donori, viņi tādi lepni apnāk. Jūs saprotat, ja katram no mums vajadzēt bišķiņ iedomāties, es taču varu palīdzēt citam. Nevajag zaudēt to domu. Nezaudējot domu, Valsts asins donoru centrs aicina ikvienu ziedot asinis kādā no donoru pieņemšanas vietām un kļūt par supervaroni. Aleksandrs Traum, Jūlija Bīte, Ivans Milos, Latvijas televīzija.